Skatos, dāmas bijušas sogot, nu kā ta gāja? Nu, paldies, ļoti labi liekas. Esmu ļoti apmierināta. Gabalu gan braucām no pilsētas, bet ziemē krājumus esam savākušas un pašu saviem spēkiem nav jāpērk. Aizbrauc uz mežu un salas ogas. Lūdzu, tādas viņas ir mums. Un ko tieši gatavosiet? Svaigā veigdā ir visvairāk C vitamīna. Arī svaigā veidā ar cukuru visai ziemai. Brauksim vēl, nav pēdējā reize. Un es jūtu, šodien ka ne... Šodien bija pirmā. Jūtuš, ka ne pirmais gads. Protams, katru gadu pašiem jā. Mēs kā ezīši velkam uz alām savas odziņas, ābolīšus, ievārījumus, visu. Mums taču ir mazbērniņi, mēs salasam tiem, lai būtu veseli. Lūdzu, liela zoga šogad. Neberārā. Bet ja piemetot, nu tie jau ir gadi 30, kā braucat? Noteikti. Noteikti. Ja ne vairāk. Jā. Mēs jau cenšamies aizbraukt gan Avenē šogad esam bijušas, gan Mellenes salasam savas. Un kāpēc gan ne? Jūs tā, forši uz tādu noskaņojumu, man liekas, ka jums ir bijis noteikti kāds atgadījums šo gadu laikā. Vai nāk prātā kaut kas interesants? Atgadījums bija. Mums bija vienu gadu līdz sunīts, un viena tante izkāp no mašīnas, un Zolīde atstāja kurpes pie riteņa, un kad atnāk no purva, jo kurpju vairs nav, jo sunīts bija aiznesis viņai pretī kurpes uz purvu. Un kā mēs, diemžēl, zinām, ka jaunā paudze kaut kā nevisai uz mežu, nu kā jūs ieteiktu tā kā motivētu? Tāpēc, ka ar savām rokām vienmēr ir garšīgākas ogas lasītas, nekā, kad tu nopērci tirgu un tu nezini, kādas izcelsmes ogas un kad viņas ir lasītas. Vai viņas jau zaļas ir salasītas, vai viņas ir gatavas salasītas. Un pašam arī mežā ir atpūta.